Re, viss ēters ir te! Pa gandrīz neizbraucamiem ceļiem, nākot tālkā arī armijai, Latgalē pie senioriem dodas vakcinētāju brigādes. Procedūru veic mediķi, bet gida lomā iejūtas kāds vietējās pašvaldības darbinieks, kurš labāk pazīst gan vietējo apkaimi, gan ļaudis. Vakcinācijas komandai RTV pievienojās Rēzeknes novada Nagļos. Pirms doties pie senioriem, autovadītājiem karavīram Ārtim un medicīnas māsām Vijai un Tatjanai pievienojās vietējās pagasta pārvaldes darbinieks. Nagļos tas bija komunālās saimniecības pārsenis Andrejs. Pirmais nokomplektētās vakcinācijas komandas pieturpunkts Nagļu pagastā bija pašā ciematā. Tur daudz dzīvokļu namā vakcīnu saņēma divas senioras. Elza, kādu potīti gribat potēties? Nu, vienreiz, jo. Johnsoni, ja? Kā jums bailes nebija? Nē. Nemaz nebija bailes. Prakāk būtu, ja saslimtu. Pāri ceļam kaimiņiene vēl te atnāk pie manis, bet visas vakcinētas ir. Elzibetes kundze pati, diemžēl, no dzīvokļa saviem spēķiem nespēja izkļūt. 4 gadi nekur neesmu bijusi. 3 gadi atpakaļ, kad nomira meita, tā māsas dēls un brāļa dēls nonesa pakāpnēm lejā mašīnā un līdz kapiem. Kamēr mēs runājam ar seniori, tikmēr medicīnas māsas sākušas sarunu ar viņas kaimiņieni. Arī viņa saņem vakcīnu. Jāatzīmē, ka pie senioriem mājās dodas tikai medicīniskā personāla pārstāvi un pagasta pārstāvis, ko seniori lielākoties paši jau pazīst. Karavīrs paliek mašīnā, jo viņa galvenā loma šoreiz ir būt pie stūres. Un braucot uz nākamo pieturvietu, viencētu arī atklājas, kā ar zemes piekaras auto līdz nākamajai seniorai nemaz nevar nokļūt. Karavīrs Artis šodien cēlies 4:00 no rīta, lai no Lielvārdes laikā nokļūtu Latgalē. Un lūk, arī pa šādiem teju neizbraucamiem lauku ceļiem šodien vakcinētāji devās pie senioriem Rēzeknes novadā. Man draudzene nepotējās, viņa mazdēls atbrauca no skolas, viņa viena pati dzīvoja, mazdēls lauku un tur pilsētā. Dabūja vēkam covidu, par nedēļa nepagāja kapā. Rēzeknes novada pagastos joprojām ir viena no zemākajiem vakcinācijas rezultātiem. Kopš septembra pašvaldība mudina aktīvāk iesaistīties ģimenes ārstus, piedāvājot viņiem savu auto un vadītāju, lai līdz pacientiem nokļūtu un viņus savakcinētu mājās. Vēl arī pašvaldības darbinieki, lielākoties pagastu pārvalžu vai sociālie darbinieki, paši zvana un mēģina pierunāt vakcinēties. Kopējais senioru skaits ir 4200. Vispār novadā, protams, tas aizņem ļoti lielu laiku viņus visus apzvanīt, jo ir nepieciešams arī iegūt kontaktus, kur zvanīt. Tas ir ļoti, ļoti laikietilpīgi, jo ne visi viņi ir pieejami. Tas ir arī ar katru cilvēku ir jāizrunājas, jāuzklausa viņa vēl paralēlās sāpes. Lai gan NBS palīdzība piesaistīta tikai nesen, vakcinācija mājās Rēzeknē jau notiek kopš aprīļa. Tiesa interese tolaik vēl bija daudz mazāka un pārsvarā atsaucās pilsētnieki, nevis laucinieki. Pagājušreiz mēs, konkrēti mūsu brigāde, savakcinēja 32 cilvēkus, kas ņemot vairā, ka tās viencētas mums neatrodās blakus kā Rīgā mājiņa pie mājiņas, ka tas ir starpā varbūt 20-30 km, es domāju, ka tas rezultāts nav slikts. Vakcinācijas procesā iesaistītie gan atzīst, ka ir arī gadījumi, kad pie iepriekš pierunāta cilvēka ierodoties izrādās, ka viņš tomēr pārdomājis, bet šādu situāciju ir maz. Vēl līdzīga izbraukuma vakcinācija notikusi Krāslavas novadā, šobrīd tādas tiek plānotas arī Augstaugavas novadā un vēl arī Rēzeknes novadā. Dinija Jemļaļava, Māris Justs, RTV.